Labdien! Šodien būtiskākais bija tas, ka mēs jubilējas, ja drīkst tā pateikt, ziņojumu sniedzam. Tātad šoreiz ir 25. Šāda ziņojuma sagatavots par Latvijas tautsaimniecības attīstību. Ar regularitāti divas reizes gadā tiek izdots, un tajā tiek analizēts ļoti daudz statistikas dati un pa nozarē, kas kurā nozarē ir mainījies pēdējā pusgada laikā un sniedz salīdzinošā informācija. Un pašās beigās tiek dotas arī rekomendācijas, kā ekonomikas ministrijas speciālisti saredz kopumā, ko varētu darīt, lai uzlabotu situāciju tautsaimniecībā un celtu konkurētspēju. Šajā ziņojumā ir joprojām palikts pie tautsaimniecības attīstības pamatprognoze, ka iekšzemes koprodukts pieaugs par 9%, pie inflācijas, ko vienmēr uzsver, tātad 6, robežās būtu, ir pamat divi tādi rādi.